Un ziņu turpinājumā kāds iedvesmojošs veiksmes stāsts. Gaišmetēnā meitene Anželika Smirnova Latvijā bija vienkārša studente, kurai patīk apgūt valodas. Lai pārbaudītu savas spējas, viņa apņēmās apgūt arī grūto ķīniešu valodu. Jau pēc pirmā mācības semestra meitene saprata, ka savu darbu noteikti centīsies saistīt ar ķīniešu valodu un kultūru. Latvijas Universitātes orientālistikas studiju noslēgumā viņas dzīvi par 180 grādiem izmainīja dalība starptautiskajā ķīniešu valodas konkursā. Turpin Madara Rudzīte. Anželikas pasniedzējs saglabājas izcilās studentas kontroldarbu un ar milzu lepnumu uzklausa Ķīnas Tautas Republikas vēstnieka Latvijā komplementāros izteikumus par meitenes valodas zināšanām. Jūs esat dzirdējis, kā ķīniešu valodā runā Aņdzē. Es viņam atbildēju, jā, es esmu klausījies, jo man mājās ir Ķīnas televīzijas programma, es viņu klausos parasti kādas 2-3 reizes varbūt nedēļā. Tieši Anželikas sekmes 2007. Mācību gadā bija tas pamats, kas viņai ļāva pēc konkursa piedalīšanās šeit Latvijā doties uz konkursu Ķīnā 2007. Gadā un atgriezties ar ļoti labiem sasniegumiem no Ķīnas Tautas Republikas, kur viņa vairāk nekā 100 dalībnieku skaitā izcīnīja otro vietu. Un piedalījās dalība no vairāk nekā 50 valstīm. Es vispār nedomāju, ka es braukšu uz turieni, man būs iespēja braukt, jo man bija bail lidot un arī bija bail braukt tik tālu. Un pēc tam tas viss mainījies, tad, kad es aizbraucu uz to konkursu, pirmoreiz ieraudzīju, kā tas viss izskatās tur, un tad man pilnīgi viss mainījies mana galvā. Augstā vieta starptautiskas nozīmes konkursā izrādījās neplānota Ķīnas iekarošana, kas atnesa virkni galvu reibinošu pārsteigumu un nejaušību. Es esmu redījuma vadītāja, un mēs braucam dažādās pilsētās, un tad stāstam par to pilsētu, lai ķīnieši arī zinātu, kur var aizbraukt un kur, ko var apskatīties. Un tad mācam ārzemniekus kādus ķīniešu valodā, kādas struktūras un vēl idiomas. Un tā tālāk. Tas viss parādās tad 15 minūšu laikā. Jā, tas ir startautiskais kanāls, jā, tā kā to var redzēt arī šeit. Reģionālā televīzija, Ķīnas centrālā televīzija, radiostacijas Anželikai paveras aizvien plašāki Ķīnas apvāršņi. Producenti viņā saskata lielu potenciālu, uzticot ne tikai raidījumu vadīšanu. Šī dziesma bija rakstīta tad 2007. Gadā, tad, kad bija nodibināta, kā to pareizi pateikt, tas vilciens brauca no Pekinas līdz Tibetē. Līdz Tibetam laikam. Un tas bija ļoti smags darbs viņiem, tad, kad par to arī bija rakstīta dziesma. Anželika Ķīnā dzīvo jau 4 gadus. Esot Pekinā, Anželika atceras Latvijas zaļojošos mežus un salīdzinoši tukšās ielas, taču savu nākotni redz vienīgi Ķīnā. Pagaidām izklaides industrijā vēlāk iespējams starpkultūra institūcijās. Ķīniešus raksturo kā neviltoti sirsnīgu un izpalīdzīgu tautu. Nevelti drīz plāno iziet pie vīra ķīnieša. Madara Rudzīte, Edgars Bite. Latvijas televīzija. Latvijas tiešsaistē.